Zemnieku saimniecībā kotiņi tehniku gatavo ziemai, nu pat nokulti griķu lauki 200 hektāru platībā. Saimniecība atrodas Balvu novadā pierobežā un arī šeit augsne šoruden ir pārmitra. Tomēr minimāla tās apstrāde un savi kombaini ar kāpurķēdēm deva iespēju uz laukiem izbraukt un nokult visus griķus. Rudenī ar vīnu karūti ildeni var sataisīt spaini dubļu. Uzatāna tehnika ir moderna un jaudīga. Plot atbalstas, atsiesim, kiede, kas nadūt nūgrimt un savu tonu mēs nehektārešam īvokuši. Reģionā kopumā pieredze dažādās vietās gan atšķiras. Rēzeknes novadā lauksaimniekiem no viena hektāra griķu ievākta vien pustonna ražas. Tāpat Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā secināts, ka griķu novākšana kavējas visā valstī. Arī zemnieku saimniecībā Liepkalns apstākļus salīdzina ar 2017. Gada plūdiem, kombaini grimst un sezonas darbi iepalikuši. Situācija ir ļoti kritiska un novākti kaut kādi 50% tikai. Jā, pārējie tirumi izskatās pārāk slapie un principā mums nav tādu iespēju, tādas tehnikas, lai mēs varētu pakarot par atlikušo. Reliefs mums arī nav tas, teiksim, līdzins, jā, un tāpēc tā braukšana paliek tik kriminālā, ka vienkārši nu, mēs vairāk bojājam tos tirumus un tehniku, nekā mēs darām kaut ko labu. Tā kā paši kultūra augi nav bojāti, tad apdrošināšana nesedz izdevumus par apgrūtinātu uzbraukšanu uz lauka. Nepienākas arī kompensācijas no valsts puses. Iespējams, ka ir tādas saimniecības, kurām griķu novākšana radījusi problēmas. Ar Latvijai piešķirto Eiropas Savienības atbalstu daļēji tiek kompensēti nelabvēlīgu laikapstākļu radītie zaudējumi augļukopībai un lopkopībai, bet ne graudkopībai. Situācija nav ārkārtēja. Vairums saimniecību griķu saudzē kā papildus kultūru. Būtiski gan zemāka šajā sezonā ir to cena. Cenas arī nu, salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu sākumu, kad teiksim, mēs varējām tos griķus realizēt par 880 kaut kādu eiro, jā, tagad cena nokritusies zem 300. Pieļauju, ka kopējais graudu biržas cenas, jā, to ietekmē, nu, un arī mūsu graudu tranzīts, kurš tagad notiek caur Latviju, gan Ukraiņu, gan Krievijas graudu. Šobrīd raizes sagādā arī zemes atbalsts platību maksājumiem saimniecībām attālākos reģionos. Ja papildus 90 eiro par hektāru tika lūgti vēl 30, tad šobrīd tie ir tikai 10 eiro. Tas nespēj sekt izdevumus, piemēram, par graudu piegādi ostām, kas Latgalē ir krietni lielāki nekā citviet. Pēc lauku atbalsta dienesta datiem griķi šogad Latvijā iesēti aptuveni 28 tūkstošu hektāru platībā. Ja Lietuvas turpināsies, daļa no tiem tā arī paliks uz laukiem. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.